Ja, ja. Es jau biju klāt. Kovinieks ir klāt. Sveicināju vakar, vai jums ir stāstāvais? Kā jūs dzirdējāt no Latvijas galvenā ārsta, kovidnieks vēl plosās Latvijā. viņš nāk, viņš jau plosēsies pēc. Un par kovidniekiem, tas, nu... Jā, bet šajā epizodē mēs centīsimies pēc iespējas mazāk runāt par šo te vīrusu. Tāpēc, ka mēs viņu ierakstam svētdienā šobrīd. Mm-hmm. Publicējam laiva. Trešdienā kaut kādā. Kaut kā trešdienā. Tā kā, ja pa šito laiku notiks kaut kas pasauli izmainošs, tad mēs vienkārši par to nerunājam, tāpēc, ka mēs to nezinām vēl. Jā, iespējams, ka rīt piemēram nu, nomirs kāds vai kaut kas tāds. Cilvēks tūl bija kāds izdomāt zāles jau par to laiku vakcīnu. Un mēs vienkārši izniekot veselu epizodu. What the fuck? Tā vietā varam otrdien jau rakstīt, kas notiks, kāds sporta notikums, kas tur vēl. Jā. Lai viss būtu. Bet, nu, baigi pie Covid tēmas, es nevēlas būt, bet nedaudz pie sociālo distancēšanos, ko es pamanīju. Nu, es tagad palieku vienā patversmē, tā ir pa cilvā. Es gāju Matīs. Zilais krusts? Jā, kāds zinu? Tu biji tik lēti tagad tev. Jā. Tu nav nekas jāmaksā. Un es gāju Matīs, jau mazliet tikai divas lietas un dzīvokli, paņemtu visu. Es gāju šī izeju, eju, tikai divu minūšu attālums. Un es eju, man bija viens bombas, es momentāli izeju laukā. Viņš vienkārši pasās ar to sauso klēpu, tad tu nāk cīgi, jautās, ne, ķipa tagad mūktos, what the fuck. Es pāju tālāk, beļaģi pusi minūtu vēlāk, es atceju, man no sāna tāds, ko tas cilvēks nāk virsū. Es, un tagad ko sāk, bet nav tagad bombas, ko tu sāk, es atceju, viņš guņo kādam, man aiz muguri sāk. Viņš kā nāk tuvāk, ķipa, man izņemā ausiņš, labdien, kaut ko es, ne, paldies. Viņš bija ielika, es ieliku apkaļ ausiņš, kad nāku tuvāk, kas viņš saka, labdien, vai tevi Jēzus pieņem savā valstī, vai vienkārši dod kādu buklet, nākuju pieskars manam buklet, es esmu atpisies, nākuju divu metru, nākuju. Jā. Viņš iet tuvāk un tuvāk, nākuju. Šitie te, man arī es gāju pa ielu, nu, riktīgi tukšas ielas, un pēc staigā šitais Krišnaīca savām grāmatām un dod visiem, un es vēlas ar tevi parunāt par šitām te lietām. Nē, es jau tā ikdienā negribu runāt, bet tagad ir tīpaši. Jā, viņas vajag nākuju zonā likt, vienkārši, tu nevajag tagad dot lietas cilvēkiem uz ielas. Tagad. Jā, man tas ir sliktāk, jo tu viņas apčamd, un tad tā kā sāc dot, ņem šito. Un tu zini, ka šeit dolbiem nākuju čisti nemazgāju rokas, viņa tā kā, o, Dievs, man aizsargās, viņa tu bļa bučojās viens otru sūkā, viena tā paša mācītā pīms, visas baznīcas, viņa pēc tam iet un nākuju bučo uz ielas. Cilvēks, tā viņi vispār neko neievēro. Tieši tā. Tad aiztiek bērnus, tie paši bērni iet uz bērnu dārziem un aiztiek cits bērnus. Viņi nāk mājās un viss. Un tiem bērniem jābūs pohuja, viņi jau tur jaunie jau nenomirst. Viņi tur izvero, izpiš un viņi dabūja Covid, viņiem vienalga, viņiem izdzīvos. Viņiem ir tāda imunitāte, ja viņi ir izpiš bērni, nedomāju. Bet par šito vēl par zilo krustu runājot, arī nedaudz pieskaršos bomžiem, kā jau man to patīk darīt. Es jau tevim stāstīju, bet iedomājieties tā situāciju. Ja nu tā zilais krusts ir jāizolē šitie te. Bomži, jā. Ko dara, nu vismaz tie cilvēki, kas tika nu, atvēsti ķipa uz Latviju, es aizmirstu, kā to vārdu gudri saka, tos cilvēkus liek viesnīcās. Tad vai sanāk, vai šobrīd ir tāda situācija, ka 30-40 bomži ir salikti kaut kur viesnīcā? Tad ir kaut kāda viesnīca, kur ir pilna bomžiem, un viņi tur dara savas bomžu lietas. Nē, nu kā, viņi ir pašrealizācijā, viņi paliek mājās. Kādās mājās? Viņi staigā pa ielām. Viņiem ķipa zvanā, sveiki, vai jūs esat mājās? Tad, jā, es esmu mājās, tikai tās noliek smaiņās. Man ir viss ziedojumās mans mājās. Tā. Te ir man gultiņa, te ir man tolet, esi mājās. Es nemāloju, viss publiskais īpašums viņiem mājās. Tā sanāk. Jo, zin kā, nu, bomži mums ir īpaši tuva tēma, tāpēc mēs rūpīgi sakosim tam, kas notiek, notiek tur. Bet jā, tagad... mēs tieši paredzējām, ka īstenībā lielākā žopa būs tieši bomžiem, jo viņi visi iznāca. Man liekas, tas ir ierakstīts kādā epizodē, jā. Un pirmais lielais karantīnas gadījums ir tieši bomžu mājā. Tātad filozofijas, humoru un pareģu podcasts bija vaļā. Mēs tie, kas tev ziņās, ka cilvēkam pieder viesnīca, viņi tādi, o, es visu savu viesnīcu, tā kā es uzņem pavēlēt visu slimnieku, lai viņi paliek pie manis. Un tad, o, tev būs 50 slimnieku, nāk, ir visi bombas, visu, oj, blēd, nāk, te jau sēd visi izolēties. Un tā skatās tādi, jā, sveik. Es biju gaidījis cilvēks normāli, tas bombas. Bombas sākt pāroties tā, lai viņi toču mutētu to vīrusu, viņiem turpināt būt, jo viņi saprast, ka pēc 14 dienām viņi īsti negrib šitā te. Jūs nezinu, jūs, bļaļ, jūs papēt dziļāk. Papēt dziļāk šis fakts. Jā, to papēt dziļāk. Nu, jo, tāpēc, ka kā viņi mēģinātu samutēt to vīrusu kā vien var, lai viņiem nu, nav tā, neizstrādājas tā imunitāte, un tad viņi būs vienkārši tie, kas to vīrusu attīstīs. Varētu būt. Es negribētu, lai koronavīrusos, ja viņš mutējas caur bombas, kas tur bija notiekas. Tad koronavīrus sākās sikspārnī, pārgājas cilvēku, tad uz bombas un tad atvies cilvēku. Iedomājies, tad tev ir tāda simptoma, ka tev nepārtraukt gribas buhāt un nemazgāties. Rīdī gribas nemazgāties. Jā.
Ai, tad tā viela, tu iei dušā, tad tā kā dedzina visas. Tā kā liesmas tas bļeģi saviets. Jā, no ūdens. Tu mēģini, tu mēģini slēpt simptomus, tev tipa zvan bosās. Un kā jūtu? Zvai būsu bosās, bļeģi, man liekas. Tu jūs papēt dziļāk, kā es jūtos. Es to papētināju. Ko? Jā. Bet var būšana pālī mājās, tā kā var pasūtīt alkoholu uz mājām, tad, tad cilvēki sāk izmantot to. Un es arī izmantoju un es pasūtīju kastu ar labiešu alu uz mājām. Un tā ir ļoti laba sajūta, ka tā mājās ir alus. Vienīgas ir tāda īvena sajūta, ka cilvēki domā, tagad dzert būtu okei. Okay. Tad iedomājas situāciju, nu, es tagad varbūt būtu bārā. Un kāds ir viena alu? Cēnce, cik tev? Īstenībā, nu, 22 eiro bija par 12 pudelēm. Tas mums vajag visi. Tas ļoti lētis, ka tas nav nekas. Nauda ir tik daudz, kā nekad nav bijusi. Jā. Naudas. Jā, un tad, un tu, jā, tas sanāk 22 eiro, 12 pudelēm, un viņš to pieved pie mājas bez maksas. Mm. Es vakar, kad es pasūtīju kaut pudelu viskī, bet no Volta, bet tur bija kaut 27 eiro maksāja lētākās. Un tad es tik daudz nemāju. Es analūzijas un arī kaut kur pasūtīju. Šīs viss ir neapmaksāts reklāmas pagaidām. Pagaidām, jā. Pagaidām, jā. Pagaidām, mums nav tā, ka mums pogas pa klusu skan. Ašķībā, man liekas klus, jā. Jā, ļoti klus man pogas likās. Uzspējām. Nu, tagad. Nauda ir tik daudz, kā nekad nav bijis. Tu būs cits, būs paigas skaļas. Pohoj. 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 Notestējam mūsu mīļāko pogu, to jauno zilo. Jūs nezis, jūs bļēģi, jūs papēdziļā. Jau paga vēl otru jaunu. Jā. Es jau biju klāt. Kovinēks ir klāt. Viņš izklausās pēc Covid slimības, ja Covid slimībai būtu tāda balss, viņa tā izklausās. Es esi klāt, nākā, esi tev plaušās, esi tev mozgās, tas ir jānākā ielīdz. Es nākā nelīdīšu ājā. Jā, es pieņem, ka par Jāni mēs parunāsim jau šovakar tajās live streamā, ko mēs taisīsim vēl tāpēc, ka mēs šajā epizodē laikam. Bet jūs jau to esat dzirdējuši. Jā, jūs to esat dzirdējuši, cerams. Nu, viņš vienīgais, tā kā man no tā bija šī dīvaina, bet viņš būs mūsu live studijā. Man tā nedaudz īpadnē, bet mēs domājam, pohoj, nu viņš... Kas tā viņam? Jā, viņš liekas tāds, kas... Viņš ticamāk, kas vairāk mājās no mums visiem. Jā. Jo es viņu esmu redzējis tikai un vienīgi viņu virtuvē pie galda. Jā, kur citur nav bijis. Tas gan. Vēl par lietam, kuru pasūtīt uz mājām, es saņēmu komplektu no Uzpalodzes LV. Uztaisīju viņu, jā. Es neesmu saņēmis komplektu no Uzpalodzes LV. Tu nepasūti acīm redzot? A, tu samaksāji par viņu? Loģiski, ļoti daudz. Balniši samaksāji par viņu? Divreiz vairāk kā parasti, jā. Kāpēc? Es gribēju sponsorēt labu biznesu. Ā, es nebiju iedomājis, ka atbalstīju čomus. Un, es vēlējos par vēl dabūt. Un tiešām vienā podiņā kaut kas tiešām izauga. Kas tev izauga? Es nezinu. Es sajaucu, kas kresalāt bija kaut kas sūtīja, jā. Var, nē, tur vai kaut kāds baziliks vai timjāns kaut kas tāds auga. Timjānus grūtāk izaudzēt ir. Jā. Viņš tāds cimperlīgs. Bet, un pirmo reizi mūžā izdodas kaut ko izaudzēt, kas nav nagi. Jā, tagad ir īstenot tāds svarīgs brīdis, lai viņus to jāmeģina katru dienu bišķiņ kaut kā aplēstīt. Bet nevis tā kā laistīt, bet uzsmidzināt visu jau labāk. Un kaķis izdomāja, ka vienam no podiņiem īsti vairs nav jāstrodas palodas, tāpēc viens vairs nav kaķiem ļoti patīk tādas lietas. Jā, tas gan. Bet mūsu kaķis neēda tos lietas. Mēs cerējam, mēs speciāli iesējam kaķi zālīti, lai vienkārši izaug nu, lietas, ko viņš tiešām var ēst. Viņam tas neēdīšu tos puķis pāris, kas tā. Jā. Es domāju, kā, ko nes dzīvnieki domā par visu šo periodu, gan jau priecājas. Nu, es nevaru saprast, mans kaķis, man liekas, nav pilnīgi laimīgs, ka es ja jums mājās... kādam ir kaķis vai suns, kurš runā, lūdzu, sazinieties un mums pastāstiet, ko vispār visi viņi tā kā komūna domā, varbūt viņiem ir savu forumu, kuros viņi apspriež šo jautājumu. Tā kā lūdzu. Es gan jau kā adoptē baig daudz, jo tagad to jāsēž mājās un cilvēki paņem dzīvnieks no patversmēm. Patversmēm runājot. Tieši mums izslēdās neliels strīds apvienībā komediju Latvija. Mm. Mēs plānojam tā kā uztaisīt kaut kādu strīmu, kurā ļaujam cilvēkiem ziedot un visu tos ziedojumus tā kā novirzīt kādam mērķim. Viena ideja vai nu šitām te paliec mājās LV, kur paliec, nu, atbalstīt tos brīvprātīgos un tā, vai visu to projektu kā tādu. Otrs ir Ulubelē. Tā mēs ar Rudolfu kaislīgi aizstāvam to, ka jāziedo Rulubelē, jo mums suņi patīk un kaķi daudz vairāk nekā cilvēki. Otra, ka uzskata, ka vajag cilvēkiem ziedot, jo suņiem kaķiem var ziedot tāpat visu cauri gadu, bet tagad cilvēkiem vajag nu, man liekas, ka tieši otrādi, ka tagad vajag ziedot Rulubelē, tieši tā iemesla dēļ, ka visi, kas ziedos, viņi domās primāri ziedos cilvēkiem, un tā Ulbele, jo nav tā, ka viņiem vairs nevajag naudu. Mm. Nav tā, ka viņiem pēkšņi visi suņi ir atvaļinājumā, un tagad viņiem nav nu, jāorganizē viss savs darbs tālāk. Mm-hmm. Tā kā, man liekas, tiem daudzām jau visādām nu, organizācijām tagad tieši
būs tas grūtāk, jo tie ir izdevumi, kurus pirmos izgriez ārā no savu budžetu, ka tu reizi par reizi noziedos kaut ko. Un tas ir pats pirmais, kad izslēdz, un tāpēc neviens viņam neziedos, un kaut kādā ulubelē tieši ilgtermiņā būs grūtāk. Jo visi, kas iedomāsies, viņi iedomāsies noziedot mediķiem, iedomāsies noziedot cilvēkiem, kuriem tad kaut ko vajag. Jūs nezinu, jūs papēdziļā. Tas ir ģeniāls arguments, ko pievienoties jebkura teikumu. Ko bļēju, tu netis nāk, kur papēdziļā, kāds, ā, jā, es papēdīšu. Jā, jo tad tu vismaz apstādini to sarunu. Uz kaut divu politiju, tad vienkārši, nu, nebūs tā, ne, būs tā un tā. Bet tu netic man, ahuj, ej, papēd dziļāk. Jā, jā, tas varētu būt gobizumam katru teikumu beigās kā arguments. Un, bet es apjēdzīgi, īsmā, ļoti man paveicies dzīvē, ka man, nu, es tagad kuldīgā sētā pavadīšu visu šo laiku, un es iedomājos, nu, cik jau... Tā ir laba laima, nu, jā. Vienkārši, paģi, tev aizslēdz viss, vienkārši sētā izēju, un tā kā tu guli nākuj sētā, un jo tu sēdi kaut tā zēpnikā, tā dzīvoklī. Tikai, nu, čist nojūtos, ja to mēnešam ilgi jāsēš, bet tik vienkārši patīkam. Tas, ko arī Sils teica par to, ka, nu, Ņujorkā tagad varētu būt viena no drausmīgākajām vietām, kur izdzīvot. Ja tev, pirmkārt, tur ir nenormāli augsts saslimšanas līmenis, tur tā kritīgi ārā nevar iet, un ja tu neesi ļoti bagāts cilvēks, tev tur ir, nu, drausmīgi dzīvošanas apstākļi. Jā, poziņas tikai... par to nedzīvo, cik tur jau var dzīvot. Nu, vai ne? O, kas ziņas? Ā, dalās, pavad laiku. Jā. Jā, bet ietēju, tagad ir kaut kāda lauka māja, tad jau vispār tu baigi daudz, kas nemainās. Ja tieši to visu ģimeni, tagad, mēs būtis uzlikām badmintonu laukumu, huiet šī badmintona, tagad aizēja pazaļie koktās, un tagad patīkam vismaz aizēja uz mēžu paskrēm viens pats. Es tāpēc sajūtos bišķi sūdīgi, man, nu, es iemeķi pat vietāk, man, nu, 55 dzīvokļi vecrīgā, ko es mantoju. Man bija šodien jāvan, nu, bija personas jāpalīdz, ka tam 20 ģimenēm nākoja mēs uz ielas. Jā. Tu bija kaut viena tantiņa, jo tāpēc, ka, nu, bija jāsmaksā līdz aizvakardienai. Un līgumā rakstīts, ja ne, tad ir jāmaksā sots. Divas dienas, es jau mēs laukā legāli pēc divām dienām, jo tā ir līgumā man ielikts. Un tad, ja bet, oh, vienu kaut kādu vecu stāntu, kaut kādu, bļaļ, nākuj, 100 gadi, tad, oh, bet es būšu pēc divām dienām, man šis būs. Bļaļ, pasēc, izlas līgumu, nākuj, uzvalstos, biezās pūdēt dirsts un izlas līgumu. Tieši tā. Es to metu laukā. Un nākuj šīks, vienkārši ar savām rokām nēsto invalīdu lejā, tu, bļaļ, met mašīnā iekšā, un nākuj spurojās. Tas bija zēcaši ar tiem cilvēkiem, ne? Nu jo, bet man bļēs visu dienu stieptos invalīdus, lai jau liku uz ielas. Tagad esmu nopelnījis atpūt tagad. Tā teikt, nahuj. Liekas, tev vajadzētu dziedot cilvēkiem naudu. Nu tieši tā, nahuj. Jo, tev visgrūtāk tagad ir. Jo, liekas, o, tu vienkārši nolīgs pārvedātājs, viņi tev tiks galā. Bet kā tu vispirms aizgāji tos bombus satikt un tad tos vecos invalīdus? Jā. Pareizā secībā. Ļoti labi. Tā, nu viss, ar to arī noslēdzam mūsu epizodu. Ā, es tādu, mums bija jautājums grupā par, par laivu. Laivam, tu vienkārši bija jautājums par ēdienem, un es vienkārši biju izstāstīt, ka es beidzot pirmo reizi iemarinēju šoišļiku. Pastāst, man lūdzu. Un nenormāli labi. Kopumā es vienkārši esmu nenormāli sajūsmā par soju. Tas, ka tu iemērc gaļu sojas mērcē un pēc tam cep? Nē. Zvukārši ir nopietns, bet tur ir galvenais, soja, man liekas, vispār ir nenormāli labs produkts, un man liekas, viņi ir labāk pa gaļu, nevis tāpēc, ka tur kaut kādas ciešanas dzīvniekiem, nu, kaut kādas tādas lietas, vai visi tā lietas, vienkārši viņi var savus stāvēt mājās, viņi tev vienkārši stāv gadu kaut vai. Un viņa nepūst un nesmir tā kā gaļa. Jā, un tu viņu aplēj, kad vajag, viņu piesūcās ar ūdeni, tu viņu samarinē, un tev ir gatavs ēdienas. Respektīvi, mēs nopirkt tās sojas steikus, viņa tāda. Trešdaļa plaukstas lielumā ir gabaliņi. Un tu viņus samarinē iekšā tur ar sojas mērci, etiķi, tomātu mērci, čili un visu kaut ko. Un kā sanāk? Nenormāli garšīgi. Tiešām ļoti, ļoti labi. Un kas tur par uzturu vērtībām iekšā ir viņā? Viņa pārsvarā proteīns. Ejākuls. Ejākuls? 20% ejākuls. Ā, ļoti labi. Jā. Bet vienīgā lieta nekad nevajag pirkt to soju, kas ir Rimi. Rimi ir tāda sojas gabaliņa. Šī ir apmaksāta Maximus reklāma. Zaļā tādā, nu, plasmas smaisā. Un tie gabali, viņi diezgan pretīgi. Man viņi negaršo. Kur ir jāpērk laba soja, dāvu pastāst? Mums atbalstītāja? Turzā, nu, zero veiklā. Turzā vai Āgenskalnā burkās ir, un tam līdzīgi nav? Man liekas, burkā nē, man liekas, Turzā ir sojas normāli, un tad Āgenskalnā ir zaļais kalns. Jā, bet visi tie, kas nedzīvo Rīgā, pohuj pa jums. Kaut kur jau jūs arī varat atrast. Vienkārši vajag pirkt tādu labu soju, un tā sojas gabaliņa ir tik normāli labi. Vienkārši tas fakts, ka tu viņu var, tu var nopirkt ritīgi daudz, viņa nav arī baigi dārga, un tu vienkārši skapī stāvu burkā, un tad, kad tev vajag, tu ir gatavs. Nevis vienīgi, ja tev gaļa jānopērk, tev visu laiku jādomā, o, man tagad trīs dienas gaļa stāv lodiskapī, man jau obligāti jāuztais ir. Tā tu nopērts, vienkārši izbalts. Cik ilgi var soju stāvēt lodiskapī?
Viņa nav, viņa nav jāstāv ledus, ka pie viņa stāv, viņa sausā veidā ir pārdod. Nu, pārdod. Bet tā, nu viņa nav. Neguļam istabā jāstāv tieši. Zemesēgs. Jā. Jā. Viņa var stāvēt kaut kādā. Zemes tā kā visā molas. Tā ir. Viņa var stāvēt kaut gadu, kaut divus. Tā kā people! Tā kā man baļā zica, ka es nākuju pastāvus uz tavu mammu, es pisu. Bļā, tā tie diņķi stāvēs pisnahu. Kaut ko es pa diņķi gribēju stāstīt, labi, citreiz. Ā, mēs to TikToku filmēsim pareizi. Es ļoti aizraujos TikToku. Es vakar sasniedzu 10,000 sekotāju, paldies par apsveikumiem. Un tagad es jūtos atbildīgs par saviem sekotājiem, ka es katru nedēļu centīšos kaut ko uztaisīt. Un tev būs nākamais tas milestone, kā būtu Latvijas nākamais, ko sasniegt TikTokai pirmais pilngadīgais sekotājs. Jā. Tieši tā. Ja kāds pilngadīgais klausās, var droši piesakot. Tu nesāc visu pa būmeču tajos komentārus. Tur ir komentāri vispār tādi. Ir komentāri. Ļoti labi. Bet ne, tur ir gan ne īstenībā, ko es novēroju. Tagad karantīnas laikā, un es skatos, kas tur parādās pa cilvēkiem, tik tā kā milzīgs, milzīgs pieplūdums ir no visādiem nu, tādiem cilvēkiem, kurus tu negaidīji tik tā kā nevis tur, ka tur ir jaunieši, kuri danco. Ne, zeltiņš, un tie visi bija jau pirms 3 mēnešiem, visas slavenības. Tagad tur nāk vienkārši parasts cilvēks no saldus, ja, kuram telefons, kurš telefonā ir nokačājas Facebook, un tā nākamais ir TikToks, ja tagad visi skatās TikToku. Mm. Es tieši klausījos un podcastu, pat Twitch arī tā tagad ir, ka tu reģistrējies normāli daudz jaunas user, bet es pilnīgi citi jauni cilvēki, kas vispār nekad nav neskatījušies. Sāk spēlēt spēles, daudz tādi, kas nav spēlējuši Steamā. Viņiem server karās nost, viņi nevar no visos servers jau vienkārši, visi spēlē spēles mājās un var redzēt, ka ļoti daudz pilnīgi jaunu spēlētāju, kas pirmās spēles nopērk un izmēģina un iegrimst tajā spēlēšanas pasaulē. Tā, ka es teiktu, ka tie kauliņi uz galda ir nedaudz pamainījušies šajā šaha spēlē. Wow. Vēl es sapratu, ka šajā laikā ir īpaši ļoti, ļoti aug Twitter vērtība. Man liekas, ka ir ļoti svarīgi redzēt, piemēram, ko tvīto tas. Nu, es domāju, no svarīgām personām, nevis Alds Gobzems vai kaut kas tamlīdzīgs. Bet, nu, piemēram, var sakot, ko SKPC, ko veselības ministrs, ko ministra prezidents. Tas ir ātrākais veids, kā tu vari saņemt šo te būtisko informāciju momentā. Man, piemēram, SKCP atvīti ir, kā notifikācijas nāk. Jā, tā ir labi. Uzliku, man lai... tavēja nāks, lai, kad ielēc jaunu tvītu, izlasi, ka daudz ietvītos jaunu tvītu. Es laiku, ka labs čoms, laiku, ja viss tvīts, tam algoritms man liekas, ka vienkārši šo daudz ietvītoju, tu vēlēji zināt šo. Vienkārši atbildi, kur tam fujieka, vienkārši daudz atbildi. Par zinu, ko es vēl domāju, nu tas bišķi ir par Covid tēmu tomēr mazliet, bet ne tā tieši. Jūs nezinu. Šito. Es jau Par to, ka, piemēram, Itālijā viņi paziņo saslimušo gadījumus vakarā 6:00, un Latvijā viņi paziņo 10:00. Kādēļ viņi nonāca pie tā, cikos labāk? Vai cilvēkiem sabojāt vakaru, tā, ka viņi nevar aizmigt, vai sabojāt visu dienu, bet tālāk uz vakaram? Viņi no sākuma bija domājuši, bet laikam to ideju atcēla, ka tu teici, ka to piedāvē, ka DJ Štilkuts paziņo nomirušos. Un tagad nosaucam jurista zāle, Līga Duļķa aizgāja mūžībā, un viņiem par godu everybody cries. Bet tā ideja cilvēka likās tāda, nu, pa daudz nejūt, nu, nesmagu šī tā. Kā veselības ministrija bija par, bet bija kaut kāda tur protesta par to. Štilkuts to saņēma finansēm no valsts. Tur tādu šovu varētu taisīt. O, jā. Spiedēt F4. Cik šodien, ne, un tad ir spēle, kur tev jāmina, cik būs. Bet, teiksim, viņš nosauca 3 cilvēku vārdus un uzmēja, kurš no šiem nakti neizdzīvoja. Arī saslimušajiem un pieslēdzas arī viņu radiniekiem rāda emocijas. Vai, teiksim, ja tu vēlēsi zināt, vai tavs ģimenes tuvinieks dzīvs vēl, tev jāzdo vismaz 1 eiro tilku tam. Jā. Šos paldies par ziedojumu un tavs ģimenes loceklis vēl dzīvs. Tas. No. Kur ir tā tur poga? Tīv. Vā, šitā. Zinta aizgāja mūžībā. Bet vēl daudz Zintas palikuši Latvijā, tāpēc viņiem par godu mēs balējam tālāk. Jā. Kultūras apskats? Vēl par ēdienu, vēl viena lieta. Nu par ēdienu, jā, parunājam kārtīgāk par ēdienu. Kā tā soja, tā ir viena lieta, ko es iesaku cilvēkiem pamēģināt. Galvenais nepirkt rimī. Nē, ir tā, kas ir granulas, kas soja smaltā gaļa, to var pirkt rimī. Bet tā, kas tad lielāk gabalu, tie, man liekas, nav labi. Mm-hmm. Ja nu kāds māk pagatavot viņus, un tad var atsūtīt. Bet otra lieta ir tad, kad cilvēki daudz vairāk mājās ir.
Un taisītas laikā es biju viņa zēbaleri. Jā, ir tik daudz ko citu darīt mājā. Nu jā, bet vienkārši jau ar tagad jau sāk apnikt visticamāk cilvēkiem. Tāpēc tas ieteikums, ir, ko var darīt, ir uztaisīt vairāk. Un tas sanāk vairākam reizēm, bet vienmēr vēl kaut kāda daļa no tā, ko ēdienā, ko tas uztaisīs vairāk sasaldē. Piemēram, mūsu mājas ir sasaldēta zupa, sasaldēts čili. Zupa nav dīvaiņa, viņa atsaldē? Nē, viņa normāli. Nāc ūdens klāt. Nē. Es nebūtu iedomājies saldēt zupu. Un vienkārši visu laiku kaut kādas divas, trīs porcijas ēdienu sasaldē, lietas ledus, nu, saldētavā, un tad tev ir paralēli taisot pa vidu, tev vienmēr tāds, ah, man taču ir gatavs čiliem, vienkārši uzmetīgs pārnes. Vai tu, teiksim, tu guloši zupu sasaldē, un ka būs, nu, sildākas dienas, vienkārši kā džanglu popēda. Nē, vajag atsaldē. Sēd uz balkonu, sūkā guloši zupu. Es domāju, kaut kur Ungārijā tā dara vai Jā, tas pat nebija aizņēmējis tik tālu. Ļoti biznesa idejas, nevaru tās ar taisīt tagad. Nes kaut kāds saldējums. Soļāngs džanga pops. Vai tik preti, vienkārši sabās kociņas. Vēl prēdiem viena lieta. Es nezinu, tajā vienā no pēdējiem tiktokiem man bija, kur es leju ārā podā uztaisītu smūtiju. Jā. Un nepagāja ne stunda, ka man uzrakstīja Selma. Bet tā ir sakratība, viņi tā nedomāja, tā ļauni teica, ka, cik forši sanāk, tieši šodien bija vispasaules diena pret ēdienu mešanu miskastē. tieši bija tā diena. Brieģi, Selma piedalās visās pasaules akcijās. Nē, tās akcijas jau ir vajadzīgas, es pilnībā piekrītu. Jā, bet nu nevar būt, ka vienam cilvēkam rūp pilnīgi viss lietas. Nē, tā visas, tās visas lietas ir par pasaules ilgtspējību, man liekas. Tā ir tā viena lielā lieta. Viņš nevajag cilvēkiem ciešanas, mums vajag izlābt visus cilvēkus no ciešanām. Vienkārši, ka ik pa laikam, kad bija tā bilde, viņa kaut kā jaunā akcijā bildējās, vienkārši, tagad viņa hobijas piedalīties akcijās. Tad. Brozo, tā kā nevis uz kuru pasākumu es šodien iešu, uz kādu koncertu cieši tā. No. O, kur kāds protests ir? Tieši tā, jā, tagad visur protesti. Tā ir labā ziņa. Es arī domāju, ka ar tiem cilvēkiem, kuri pieraduši iet protestos, viņi sevi paprotestē. Kaut ko internetā, ka viņam ļoti lielās sazvanas visiem. Bet tev tagad, tev legāli tiesības, tev nu, protestē, tu nevar to atņemt. Vai tā, lai saim YouTube tagad ieslēdzās laivā. Un viņam obligāti jāskatās kā cita laivā, tā kā piketē, un tu nevar tikai savās mājās. Jā, un to jāstās no ekrāndās, tipā, jā, es jūtu, ka jūs esat dusmīgi. Saime tagad varētu pieņemt visādas crazy lēmumus un likumus tāds, un, nu, ko jūs padarīsiet, jūs nevarat pat patprotestēt. Mm-hmm. Tā jau, kur tur tik nesen Ungārijā bija. Tos jādur bišķiņā. Oh, jā. Nu, pilnībā visu vāri vēlos, tā kā visu, sākā visu vāri. Fiks izmetās situāciju. Jā, mums cilvēki vēl vaicāja par to, ko labi var taisīt ēst šajā laikā. Es ļoti noslinkojos pie laikā reizes taisīšanas, neko baigi jaunu neieteikšu. O, es iešu puls par pagājušo tēmu, ka bija, es nekad neesmu akšreiz, bet tagad nu, man brālēns un māsts dzīvo laukos. Viņš man šodien paņēma, viņš tagad pats uzbūvēja. Tagad datoru, jūs nezināt, ka tā būvē. Jūs savu makšķi individuālo, tad mēs iesim huiečīt un kodas ziltiņas ķēt un cēt laukā. Nice. Viņš tevi nopirka vienkārši sastāvdaļas makšķerei, tā kā Nē, tu viņi tikai saliec pa detaļām laikam. Tā kā tu nepaņem vienu veikalā, tā kā es būtu, kā, es nezinu, tādu no, jā, kātu. Jā. Kātus, poli, auklu, vizuli, plūdiņu, āķus, sliekas. Kopā, sliekas. Tā ir certu, es eklo sliekas tirgo. Kā jūs iesiet makšķerēt? Pipelē, blē! Kādā stilā? Kādā papliko? Ādam kostīmās vienkārši. Un es saku, mēs tāpat, kad... Nu, es ka forši kā āķis ieķerās kaut kur. Nē, vienkārši papliko zem vecā tilģi, tu jau nelegāli. Bet tikai no nākmēni vienkārši tos sviesti iezīdēs, un tev nevajag noķert. Un mēs vienkārši mūkam, zicels ļoti pa gaisa, vienkārši tā mēni tā kā ķer un slīd nost, tā kā nevajag noķert mums tādā. Mēni tiešai zicelēm ķert, tā kā zinu. Viņš jau slīd nost, tā kā oliņš jau noslīd nost. Jūs nezinu, jūs papēdziļā. A kāpēc zem tiltē nevar makšķerēt? Es nezinu, vai nevar pilnāk. Nevar. Es, tā, kad es piektajā klasē gāju makšķerēt, arī nevarēju. Mans pentā, jo tā ir kaut, lai tu visi zīves, lai jo tev būs tās lido zīves no tālāk, man liekas. Bet es nezinu, ko es pieņemu, ka viņam tu daudz un labāk. Tas ir vai viens variants, lai tu ar āķi nenojauc tiltu netīšām, jā. Otrs variants, ka tur vienkārši zīves kaut kāda iemesla dēļ vairāk dzīvo un, ķipa, Nē, man liekas, tas atkarīgs no zonas ir, jo kuldīgais zem tilta pie tilta var makšķerēt, bet tev baigai licencē jābūt. Ah, jā, licencē. Tikai kaut kādā konkrētā laikā tu var makšķerēt. Jā, vai tas Jocīgi. Un citur es esmu zem tilta makšķerējis. Varbūt bijis baigi nelegāli, bet es maz neatcirdēju, ka nevar. Un makšķerējuši, un tu domā nākuj. Suka, pī. Zem tiltu, vai ne? Sīvoko. Pa desmit šekeļu. Lai nopietni parunāsim, tomēr tik nopietnas lietas pasaulē notiekās.
Jā, par ēdienu es varu piebilst, ka es tiešām beidzot sapratu, kā darbojas mājas mikseris un tiešām taisu tos smūtījus, jo tagad vajag vitamīnas. Un tas ir šausmīgi vienkārši. Es vienkārši ieeju veikalā, paņem visus augļus, samet iekšā un pēc tam dzer ārā. Vienīgā problēma ir tas, nu, ka viņš čakarīgi tīrī to... Jā, viņu uzreiz jāskala ārā, neatstājiet. Sulu spied viss tulbākie. Bet bija tāds blenders, kurus redzēju, kas bija nu, čipa taisīts. Viņš bija tāds sportam tieši domāts, kur tu viņu... nu, kad tas, kur tu blenderē, jā, tas strauks, ir krūze, tā jau ir uzreiz krūze, un tu viņu var noņemt nost, tā kā noskrūvē tu, tos asmeņus, tu viņus vienkārši noskalo un izdzer to krūzi, un tu nesmērē vairāk strauks, jo parasti tā krūze ir liela, un tad asmeņi tur apakšā dziļi iekšē, vienkārši tur tos asmeņus grūti iztīrīt, tas ir beigais čakars. Plus vēl viens tev padomis, ja tev pat nevajag gatavu neko, tu paņem kēlu, un tā kā es jau pirms tam teicu, viņš paņem saldātas lietas, kas saldāt kēlu, saldātas augļus, un iemet saldātavā. Un viss, tīpaši jūnija dienā, tu viņu to samalu, un tad būs viņš jau gatavs, tev stāv, tā kā dahu jāta nav uz veikla jāta. Mm. Mums patīkam vēsts tādā siltā dienā. Tu var, piemēram, nopirkt kaut kādas lietas daudz. Saldāt vistiņu iemet iekšā. Jā. Saldāt vistiņu. Un salikt jo kopā, piemēram, tur mango, arbūs, vīnogas un saliec tās 10 komplektus, kas ir tā kā vienam smūtijam. Tev izņem ārā, jo tu gatavi vienkārši iemet iekšā. Un... Heroīns, amfetamīns, tās jā. Nice, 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 nice. Pļūt, ka zāles ielēc, un tu garlaicīgi sēd mājās, kakā visu dienu. Nav ko darīt, tā patās, ka paņem pļūt, ka zāles sēd uz podas. Kā starpīgi pie kompa sēd vai uz poda? Jā. Satais 10 tādus smūtijus, un katrā saliec kaut kas cits vielas iekšā. Nu viens pļūtsk zāles, tur citas kaut kādas miega zāles, citas tur... Vienā tur šmiga nereāli daudz. Jā. Tu pats mini. Un citās tur sēn. Un tad ir tāds vienkārši, nu tā, nu, karantīnas trešais mēnesis, ko šodien? Vienkārši, lai dieviņš izlēma, kāda būs mana diena vai uz podu vai pilnīgi citā pasaulē. Jā. Es jau biju klāt, kovinēs ir klāt. Šito vajag tiem, kas nākotīgi, zināk, neticis slimībām, viņam te pokuļi mazājas, vajag, lai mašīnas uzliek uz tumām šo stekotas valsts mašīnas un malas to pilsētu cauri un malas šito te skaņu, ka covidnieks nākoja plosās. Es dzirdēju tiešām, pa centru arī mašīnas, kad brauc skandina šito. Yes. Kaut kāds, bet kaut kāds, labi, negaņo, ka ne. Man izklausās, tas čels, pašai sākumā grunāk liekas, ka tas ir ierunājis Levits ar to audio. Pamiņot, kad es paklausīju, viņam vienkārši no sākuma, bet tam bišķiņi citādās. Tas būtu loģiski it kā. Nu jā. Vai arī, ko mēs gribētu? Ja, es gribētu, lai Jānis Jarāns ierunā noteikti. Tā būtu bijība uzreiz tāda. Kas noteikti, ka Sipenēs viņi bija uzstāsies vai viņi atcēlīs? Man liekas, ka neuzstāsies Sipenēs. Nav tā, ka visiem aizliec, labi pohuja Sipenēca vārā, kas tur ies. Jūs izdomājies, man tūlīt, kad man tāds biļets bija? Viņi atcēlē vai pārcēlē? Man liekas, ka pārcēlē drīzāk. Mm. Neviens jau tā cenšas neatcelt pārceļ visu, ko vien var. Jā, tas gan. Man arī nesanāca smadz makarūnas uztaisīt. Tagad kas zina, ka nākamreiz laidīs. Ah, jā, tāds pats. Laidīs mājasemnieces vienā virtuvē viss. Labi, tā kā šis ir filozofijas portāls arī. Varbūt jūs esat cilvēki, kuriem vairāk par 20 IQ atšķirībā, nu man jūs varat paskaidrot. Nu, ķipa, tagad nu, viss tā krīze, ja, būs, nebūs naudas, jā. Ja. Tagad izskaidro man cilvēkam idiotam, kā var nebūt naudas, ja nauda ir tik, cik viņa ir. Tas. Nauda ir tik daudz, kā nekad nav bijusi. Tas atbildes tavu jautājumu nākamās. Nauda visiem zēba iztagad. Jo kā, šobrīd jau apstājās, nu kā, tas tāpēc, ka ir apstājies viss darbs, kas notiekās, vai ne? Nu ne jau viss darbs. Nu labi, nu daļa. Pārsvarā. Nu kas daudz. Pārsvarā? Nu... Kaut kāds pāris nozeres vienkārši apstājušies. Tajā brīdī, kad viss atgriezīsies, tur sāks tecēt naudu un viss notiks. Bet ļoti daudz kas nobankrotē un neatsāks. Nu tā gan būs problēma, jā. Tāpēc valsts nu, atvieglos jaunu biznesu sākšanai visādas lietas, lai tie cilvēki, kas ir bankrotējuši, vieglāk var uzsākt kaut ko jaunu. Mhm, okay. Tas jautājums ir tāds, cik ilgi būs, ka tas viss ievilksies. Ja tas tiešām pēc 3 mēnešiem beidzas un mums ir vēl vasara, tad vēl daļai turisms nebūs šogad. Nu, tā kā uz Latviju nebrauks turisti, bet nu, kaut kāds lokālais turisms vai kaut kādi tās bāri un visi klubi. Nē. Bāri un visi klubi jau kaut kā lēnām atdzīvosies. Un, nu, protams, būs daļa tie vājākie uzņēmumi, viņi to krīzi neizturēs, bet kaut kādu pārziemos. Un pēc tam, jo tajā brīdī, kad beigsies, tas viss tad būs, tad naudas sāks plūst normāli iekšā, tad būs tāds... Un to sauc pavasari. Tad tu tagad iesaki, ka šis šodien ir īstais brīdis, kad vērt vaļā savu klubu vai restorānu šodien. Jā, nu, tas tiesa tur skeči. Ne, es domāju, nu, tad, kad, bet kaut kādā brīdī, tajā brīdī, kad būs slūžiši vaļā, es domāju, ka tas biznes atgriezīsies. Jā, jā. Nu, tagad viņam grūtāk laika. Jo šis iedrošina, mēs varam būt droši, ka šis būs vienīgā reize, kad tas vīruss parādās. Nekad mūžā vairs nekas tam līdzīgs neatkārtosies. Uzreiz var tā kā visus
visas trumpes mest galdā, tā teikt. Jā, ne, kopumā šis ir īstenībā vislabākais brīdis, kad sāk biznesu. Jo visur kredītus dod nenormāli, par nenormāli mazām summām, visas naudas tur, nu, valsts dod visas atvieglojumus un visu. Tāpēc, jā, ja kāds grib taisīt biznesu, šis ir labs laiks. Tā tik liekas, ka viss slikti ir, bet... Nauda ir tik daudz, kā nekad nav bijusi. Ļoti daudz naudas. Lūk, man patīk, arī tātad ministra prezidenta kungs citē repera apvienību ulas. Tas ir labi. Tā, nu, ķersimies pie mūsu varbūt nākamās dienas tēmas. Ko skatīties pat un darīt mājās, vai ne? Tas ir ļoti būtiski, un šodien mēs varbūt aplūkosim tādu žanru kā filmas. Ja? Daudzi skatās filmas, lai gan to varētu darīt pirms tam, bet tagad to varbūt pat jādara piespiedu kārtē, jo nevar aiziet paskatīties filmas uz kinoteātri vai aiziet pabuhāt ar draugiem. Un tagad ir sociāli atbildīgi filmas skatīties. Tieši tā. Tieši tā. Un, tas, kas, man liekas, Netflixā parādījies ļoti interesanti, ko viņiem jau sen vajadzēja ieviest, ir tas, ka tev ir Latvijas tops. Tev rādās, piemēram, šī filma ir Latvijā šodien top 3 vai šī filma top 5. Mm-hmm. Un tas uzreiz viņam šādi, visi tagad mājās skatās šito, davai tam arī tas jāskatās. Vai pamīļš šausmīgi? Jūs ir bez manis vai kā? Nu, es pagaidīšu. Bet te bija kā Liepiņš, esmu Covid negatīvs. Ok, Liepiņš bija pamīļs tikko. Es biju pa pamīļs. Mēs tikmēr sākām pa filmām jau runāt tikko. Jā. Nu, ko jūs skatāties? Kas vēl ar to Netflix ir? Es... Nu, tātad ir tas Latvijas topis, kas rada tādu vēlmi kaut ko skatīties no tā, ko visi skatās, jo, liekas, nu, šis tas aktuālais. Tagad. Vai ne par šito runās? Jā, un tad es sāku visapriecājies redzēt, ir seriāls par Freidu, un tāds, tas būs tā kā seriāls, kur ir tur Freids, kā viņš tur taisa cilvēkiem. Es dzirdēju, ka hoiņi esot. Un es viņu sāku skatīties, viņš bija vāciski, un tāds, un tagad nenormāli daudz. Tā nebija subtitri? Ne, bija subtitri, bet, nu, tas Es, piemēram, saprotu, ka ir, nu, es varu kā narkus skatīties, kur tev puses seriāls anglis, un kaut kādos brīžos tādā jāpieslēdzās rītīgi, o, davai, tagad es palasīšu subtitrus. Man tev nepatīk, ja viss visā citā valodā? Tu zini, ka visu laiku, mēs vācis neko nesaprotu, nozīmē, ka visu laiku tikai lasītu, un tad man nebija vēl. Un tas vienkārši Netflixās, ka parādīsies, es vien vairāk tas, kas it kā gaņo, ka ir labi, jo tas nozīmē, ka dažādi valstu filmas var parādīties tur, nu, tā kā lielāka daudzveidība, bet man vienkārši, es gribētu, lai es varētu atfiltrēt, un vienkārši neredzēt visas tās filmas. Man laikam patīk tieši, ja visu filmu citā valodā, es labāk nekā, ja tev ir kaut amerikāņu filmu, pa kaut, nezinu, Vācija, un ja visi vienkārši vācu akcents angliski, tad es labāk lasu nekā tur. Yes, this is Han, tagad divu vāciešu akcentu angļu saiknā, es varu sapratāt, no īpatnē. Nē, es tāpēc sāku skatīt, mēs sākam skatīties Unorthodox, ir tāds seriāls. Kas tā, ko tur labu dara? Pa žīdiem. Pa žīdiem. Tur ir viena meitene, kas aizbēga no savas žīdi ģimenes Ņujorkā uz Berlīnu, un tad viņi tur kādiem māksliniekiem sāk tusēt kopā. Tad viņi izveidoja visas mēdī kompānijas pasaulē. Un to meiteni sauc Hanna Goldsteina, CNN, Fox News, MSNBC, visi mēdī. Jā, tas ir, ko jūs esat pārstāt? Es nezinu, ka visi skatās par tiem tīģeriem jā, tagad, jā. Jā, to es gribu teikt tieši. To es skaties? Iesāk. Man viena epizode vai pusotra palikusi, viņš ir ļoti inšīgs. Bet kas tur ir? Kāpēc viņš ir klaps? Viņi izstāstīt, lai neizpārlo. Tik intens, ka pizdēts. Tu vienkārši ir dokumentālis seriāls kaut kāds? Jā. Tagad pieci filmi, tagad, nu, viņi filmē vienkārši pa dīvainām cilvēkiem, kam pieder tikai tie lielie kaķi, ka tu mājās sēta audzē kaut kāds 100 tīģeši. Un vienkārši, nu, visai cilvēki dīvaini, un tu visiem tikai vai nu kulci, vai teiksim, bet domāju, kā, nu, labi, pohuj, tad neliela spoilere, tikai, ja kāds nevēlas pati minūte tālāk. Visi bija, teiksim, tas viens čalīs, teiksim, ka viņam viņš apprecējies ar diviem čaļiem, tagad, nu, trīs čalīši apprecējušies viens otru. Bet tie divi čaļi, viņi pat nav geji, viņi vienkārši tā kā dēļ naudas, vai tagad viņi tā kā nojūgušies, viņi to čalīti kopā, bet viņi nav geji. Un tur, bet viss tagad, nu jā, es esmu baigais spoilers, bet tas, nu, vienkārši viņš... Tas nav fake, ja tas viss tik dīvens ir? Nē, tas, ja tas viens čalīts pēc tam, labi, tas ir pašā sākumā. Un būs tas pasnās noskaties, ka viņi iemet cietumā dzīvē. Un viņš tagad cīnās, bet tu baigi, tu pašam jau, vienkārši tagad, nu, inčīgs. Nu, labi. Es tikai dzirdēju to, ka, nu, tur esot jāskatās tā, ka nevar fonā uzlikt, tur, nu, tu pēc pusminūtes jau pilnīgi citas lietas notiek, jā, kaut ko es palaidz garām. Tad. Tas skan aizraujoši, bet man nav bijis laika tiešām. Un tu visi tie tā, vienkārši, tu, ka nav daudz, viens tās dīvainās, vienkārši visi tie cilvēki, pilnībā visi dīvaini, kas iesaistīt, tu nav neviens normāls cilvēks. Tu vienā laikam, nu, piesaistīt, tu esi tāds, kas vēlās, nahuj, tīģes kasīt visu dienu, un tā kā, nu,
tu dzīvo kopā kaut kādiem milzīgām lauvām, tev jābūt bišķi tādām īpatnējām. Mm-hmm. Es vienkārši šobrīd pārāk daudz skatos Jāņa Balēviča video visus. Jā. Man vēl palikuši kaut kādas divas sērijas, kurām ir nulis skatījumā. Viņam tas pats, tu uz vienu dienu nu, novērsies uzmanībā, tev jau nākoja 8 jaunas epizodes. Katra reize pilnīgi kaut kas cits. Bet viņš, nu, kā viņš to izdomā visu? Viņam vajadzētu Netflixā, bet nu, bišķi subtitres pielikt. Ja man patīk, bet es nevienmēr izsakoju līdz visam. Kas ir jūsu mīļākās lietas, ko vispār skatīties? Mīļākā filma, kas jums katram varētu pastāstīt? O, man mīļākā, es ar visās, kas ir man mīļākā dokumentālā filma? No, no. Struggle saucās. The Life and Lost Art of Cukalski. Kas tas tāds? Cukalskis ir ļoti slavens poļu skulptori. Nē. Telniks, latviski Telniks. Un viņš dzīvoja Polijā pirms Pirmā pasaules kara. Viņš bija tur students, dzīvojās, viss bija forši. Viņš jau tagad tur dzīvojās, jā? Jā, jā. Un tad Otrā pasaules kara laikā viņam, pirms Otrā pasaules kara viņam ļāva tur taisīt kādas lielas krūtas skulptūras, poļu valdība. Un tad pēc kara viss tur tā kā sagāja greizi, tur īsti vairs nebija Polija, un tad viņš aizbēga dzīvot uz Ameriku. Un tas viņa, nu, tas dokumentāla filma ir viņa dzīves stāsts, bet interesanti, jo viņš viens pats dzīvoja, neviens par viņu neko nezināja. Viņš New York, Los Angelesā, Kalifornijā dzīvoja kaut kādā mājā un zīmēja kaut kādas zīmējumus un nesu uz vietējo thrift shop. Un tas kaut kādi stoner 60. Gados viņa atrada. Un jo viņš bija uzrakstījis kaut kādu ļoti intensu grāmatu, ko tie, viņi bija izlasījuši tie stoneri, un viņi likās bija normāli interesanti. Un tad viņi atrada to čalu kā veco opi un gāja viņu filmēt katru vakaru, un viņš viņiem stāstīja savu izdomāto reliģiju. Es lasu pēc Māreka Bačas. Jā, un viņi ir tādi, ka viņi sākas kaut kādā ļoti, viņi iziet tik daudz dažādām lietām savu, plus viņi beigās aiziet par kaut kādām rītīgām konspirācijas teorijām. Mm-hmm. Un es to filmu, es gan iesaku skatīties viņu nepilnīgi skaidrā stāvoklī. Pilnīgi apkurīties un skatīties, ko citi apkurījušies ir izdomājuši. Jā, nē, nu, tur man liekas, tie visi tie cilvēki, kas ir, kas viņi filmēja un kas viņi tā kā pazina, vienkārši bija 60. Gada hippie Kalifornijā, nu tad viņi arī pēc tam visi tādi izskatās stāvoklī. Tātad nav pierādīts, ka tāda persona vispār eksistē, jā? Ir, nē, viņš ir, nu, tur Polijā viņi zina visi. Viņš ir diezgan slavens Polijā. Polijā vienīgā skulptūras ir Jāņa Pāvila otrā, cik esmu redzējis. Nu, tāpēc, ka tā, ka tu... uz katra krustojam bez maz vai. Nu, tie filmā tu redzēs, kāpēc tā ir. Okay. Jā, tā kā viņa Netflix airis, viņa noteikti ieskatīsies. Es viņu pats esmu redzējis pagaidām vēl vienu reizi, bet es noteikti skatīšos vismaz divas, trīs reizes vēl. Kas tev ir bālīgi kaut filmu, ko tu, vai teiksim, tu esi skatījies atkārtot? Nu, man ļoti patīk Guy Ritchie films, viss. Mīļākā filma ir Rock'n'Roll. Un tagad es tieši pagājušā nedēļa noskatījos, vai šonadēļ tas bija jaunāko viņa filmu, kas ir The Gentleman. Nu, tā, ka es vienkārši uzslēdzu tā, ok, es pastīšos 5 minūtes, pēc tam paņemšu kompu gultā un skatīšos un turienes. Es virtuvē vienkārši nosēdēju, acis neatrāvis no ekrāna 2 stundas, man bija, nebija pat laika aiziet ūdeni ieliet, jo bija tik interesanti. Kāpēc tev patīk tās filmas? Kas ir tas, kas viņās tev? Nu, tajās filmās ir tas, ka vismaz šajās abās nosauktajās, ka tev liekas, ok, tagad viss beidzās, tagad ir skaidrs, kā viss beigsies. Nihu, ja pēkšņi vēl viens twist, pilnīgākais, viss otrādāk sagriežas. Ah, nu labi, tomēr šitā beigsies. Nop, tomēr atkal uzrodās vēl kaut kas pilnībā samainās, un tā kaut kādas 6 reizes beigās. Kas viņam kāds filmu, ko es zinātu? Lock, Stock, Two Smoking Barrels, Snatch, Sherlock Holmes ir divi. Viņam King Arthur arī nebija tā jā, filma, bet tā viņam nav labākā filma, netuvu. Tā nē. Labāk. Viņš bija pie Joe Rogan un stāstīja, ka visiem vīriešiem jāstaiga uzvalkos uz laikas. Kāpēc? Ka tas ir tādu parādu, ka cieņu pret sevi un citiem kaut kā tam līdzīgi. Nu, es neatceros, ka viņš atceros to gabalu, viņš izsījās tāds ļoti intenss čalis. Varētu būt, jā. Es man nav jāuzmas, kāds viņš dzīvē. Tie labie uzvalkas maksā kaut uz 1000, tie man liekas ļoti komfortabli īsmā. Jā, es domāju, gan jā. Viņi tagad, tāpat kā nu, mēs sēžam, treniņu biksēs bez mazai. Man liekas, viņi tik ērti. Jā, es kaut ko tādu dzirdējis esmu, ka ir, un tad, kad tev ir kaut kāds izlaidumu uzvalks, kurš ir nopirkts tirgu, jā. Viņš izskatās normāli, tu zini, ka tāpēc es plus mīnus vienu reizi, tad viņā stāk, viņš nenormāli nērts, novels viņu, tiec vaļā no viņa, tad es pļēju, es beidzu. Tas būs tā, visu paņem kaut uzvalku, kaut kādiem 2,5 štukām, tā tiešām kvalitatīva, un kādienas būtu tādā staigāt apkārt, jo viņi izstās labu pusi, viņi gan jau tādu super komfortabu. Jā. Es, man liekas, pārāk pievērsu uzmanību, lai es gribētu kaut ko tādu darīt. Es domāju, ja mēs varam šī mēneša laikā mums dabūt Patreonā, cik,
7500 eiro mēs nopirksim tos uzvalkus. Jā, tā vai? Tad gan jā, tad gan jā. Ja ne, mēs zāksim. Neko darīt. Un vēl es no filmām ļoti, ļoti labprāt ieteiktu tiem, kas vēl nav redzējuši, un tie, kas saprot atgalīs, ka visas DJ Guntiks filmas Magnetofonšiks, Maltečka un Būrēts. Tas es redzēs katru reizi 50. Kā lai viņas? Kur viņas pieejams? Kur viņas var redzēt tagad? Viņas var uzprasīt man, es iedošu viņas vai arī uz failiem LV es uzlikšu kaut kur viņas kompī. Un jā, tu var varbūt grupā iemest linku. Jā, jā. Un vēl vismaz vienai ir jābūt arī YouTube vienkārši. Es vispār pēdējā laikā daudz latviešu skatos, jo man, nu, Kugrēns iedod kaut senso shortcut, ko es sen jau esmu iedod solkotiem 10-20 cilvēkiem. Un es laika tikai lēkāju pa latviešu filmām. Kas no latviešu filmām tev patīk vislabāk? No filmā, nu, es skatos to, es tikai skatos visu ēķa filmas un bija ēķa vakar. Tas bija ēķa vakar. Es iemet visu viņu filmas skatījos, kas nu baļai. Visi klases. Es tagad apsvēru domu samaksā 7 eiro pa klases salidojumu 2. Vajag, es domāju, ka vajag. Es neesmu redzējis, bet es jau jūtu, ka vajag. Kas tev vispār vēl no filmām patīk labāk, Liepiņa kungs? Es vienmēr, man bēl, ka man to jautās, jo es tikai man visu laiku. Man iešaujas galvā, kur tu ideji, oh, šī bija laba filma, bet ja man apstādina pajautājas, vienmēr samulis nemāk nosaukt. Kaut kāds, man liekas, filmas, ko esmu skatījies atkārtot, kaut kāds tipiskās puisīšu filmas, kaut kāds kazīno. Ocean Band? Tās? Nē. Nu, viss, kā to, Scorsese vai kāds, kas taisās filmas. Nu, Alis Pacino un tas, kā to īso sauc, Joe Pesci, visas filmas, ka viņa, kaut kāds, kas bija Netflixā nesen, tā 4 stundu filma. The Irishman. The Irishman, tā bija labi. Nu, man liekas, filma, ko var skatīties čīsti, vienkārši tu noskaties un var mierīgi skatīties uzreiz, otro reizi pēc kārtas, nepagaidot, bet nenomirkšķinot ir Spiegbērni noteikti. Spiegbērni. Visi trīs daļas. Jūs atskaties Spiegbērni? Es biju kinītījos filmu 300 Spartans, bet tikai parodī, ka bija, ka, nu, IMBD, ko, ka bija tās laiks, bija tās parodī filmas. Tipa pēc šaus skeri. Tu iesaist tikai visas lielākās filmas un visas popzvaigznes, tikai iesaist maksimāli daudz atsaucas un taisi tikai komēdiju. Ka bija kaut kas 1.9. Man bija kaut, nezinu, 12 gadu vai kaut kas, es skatos, šis tikai tik nesmieklīgi nākot. Tajā vesmas, tie joki tik debilis, viss es esmu mazs puika, man tikai visi debili bija padzinājuši. Bet kas tagad pilda to lomu? To, kas cilvēkiem bija vajadzīgs, lai, jo tas viss scary movie un viss pēc tam tie komiks filmas. YouTube. YouTube laikam ir jā, kas to dara. Jā. Un nu, YouTube dabūt to. Un komiks films jau nav tik stulbs. Tieši tādā pašā līmenī kā Meet the Spartans, tādo filmu, laikam. Jā, bija tāda tiešām. Es vēl kačāju viņu skatījos. Es arī. Kā sauc to pasaulē viss sliktāko režisoru, kurš taisa filmas? Neil Breen. Tad to ļoti, ļoti rekomendu. Tu esi iesakāni, jā. Paldies, ka atgādini, jā. Tagad, ja kāds, tu ieteici filmus, iesaka kādām filmus ieteikt, vienkārši iemetiet YouTube'ā Neil Breen. Nospēlo viņu vārdu uz vārdu pareizi. Es nezinu. N-E-I-L B-R-E-E-N. Kaut kā, tad mēs iemetīsim Facebook'ā vai kaut tādu. Un kā viņam kāda filma sauc? Nosauc, kāda filma nosauc? Mums pēc nevarēm vieglāk atcerēties. Bet vienkārši, ja tu iemet YouTube'ā, viņi tad izliks kaut viņu filmas. Un viņiem kaut kāda iznāca jauna, kas maksā kaut kādu $5. Un es biju domājis paņēmis samaksāt. Jā, mēs... Neil Breen. Neil Breen, jā. Jā, tā kā... Viņš ir ļoti labs. Tā kā Bean, bet ar R... Nē, nav tā kā... Neklausieties man. Mēs kaut kā iemetīsim kaut kā. Jā. Mēs varētu arī... Mēs esam noslēguši filmu, tā mēs varētu uzvanīt Sergejam, kas ir kino blogeris, jā, zināms ļoti Latvijā, un uzprasīt viņam, kas vispār nahuj notiekās filmām Latvijā. Kvalitāt. Sveiks, Sergej, te tev no podcasta Bīze vaļā zvanam. Sveiks, dzirdēt. Nu, pirmais jautājums reiz tāds tieši, kas šobrīd notiek filmu industrijā vispār pasaulē un Latvijā? Gan pasaulē, gan Latvijā filmu industrijā, ja mēs to gribam aprakstīt vienā vārdā, tad notiek nekas. Uh-huh. Respektīvi ir apturētas visu filmu uzbrušanu. Tās, kuras gan bija plānotas, gan kuras notika procesa laikā, kas ir, protams, diezgan katastrofāli, un ir arī slēgti lielākoties, jo, var teikt, praktiski visi kinoteātri visā pasaulē, līdz ar ko ir tā kā pilnīgi apstāšanās procesos, izņemot droši vien kā radošos. Bet, nu, jā, no kino radīšanas, no kino tapšanas, viss ir apstājies, un
cilvēki optimistiski cer, ka varbūt uz vasaras sākumu varēs atsākt filmēt, un pēc tam varbūt arī kaut kas kaut ko rādīt. Bet piemēram, ir filmas, kuras ir jau nofilmētas, viņiem tikai tur editēšanas daļa, to jau atkal vēl var darīt un paspēt viņus izlaist ārā. Bet vienīgs nav. Kā izrādās, jā, kas no vienas puses ir kā jā, bet no praktiskās daļas izrādās, ka tomēr nē, kad arī editēšanas process sev ietver bieži vien mūsdienu lielajām filmām tūkstošiem cilvēku darbu. Mēs runājam specifekti, mūzika, montāža, visa salikšana kopā, un ne visu no tā ir iespējams veikt patālināt. Līdz ar ko bieži vien liela daļa filmu, kura bija aktīvā post-production procesā, visticamākais neiznāks laikā, tāpēc, ka pat, ja darbs notiek, tad viņš ir krietni apgrūtināts un vienkārši prasīs ilgāku laiku, nekā pirms tam bija iecerēts. Bet kā, piemēram, kinoteātros, tagad viss ir tā kā nopauzēts un viss turpināsies tieši tajā vietā, kur līdz šim palika, piemēram, visi tie iepauzētie seansi. Piemēram, ir filma, kurai bija parādīta 4 seansi un ieplānoti 20, tad to 16 vēl palaidīs. Es domāju, ka nē. Mēs nezinām, kā būs. Bet lielākā daļa no tādā lielajā kino viss ir saplānots plus minus vairākus gadus uz priekšu. Mm. Tad ir studijas, ko viņi dara, viņas aktīvi pārceļ to, ko var pārcelt, un atceļ to, ko var atcelt, to kādā veidā pārnest to no kinoteātriem uz straumēšanas platformām. Protams, tā kā šitais ir milzīgs force majors, visvairāk nepaveicās filmām, kuras iznāca kinoteātros tieši pašā šīs pandēmijas sākumā, vai paspēja iznākt kinoteātros, es nedomāju, ka viņas tiks turpināt. Nu, vai gan kurš to var zina? Tāpēc, kad, kas notieksies? Notieksies tas, ka neiznāks diezgan daudz filmas, un neiznāks arī droši vien, kad līdz pat vasaras vidum, vai cerams, ka nē, ka nevēlāk, izveidosies kaut kādas bišķiņ kortis ar filmām, un kuras būs jāizlaiž visas ļoti īsā laikā. Kas nozīmē, ka viņas vienu otru kanibalizēs, nozīmē, ka kādām no filmām būs jāpiekāpjās. Es vēlējos pajautāt par filmu veidošanu, jo es tagad biju plānojis nākamajā, es taisu filmu, kas saucās Eņģeļi un dēmoni, bet es būšu viens pats, es tēlošu visas lomas, mēs esam tagad 25 tēlā, bet es tēlošu visas lomas. Manu filmu jau šis nekad neietekmēs, vai ne? Es domāju, ka nē. Īpaši, ja tā filma norisināsies savā galvā pārstrādāt. Tā būs manas galvas. Kā es cīnos saviem dēmoniem un visām, tā kā man kā māksliniekam viss labais, sliktais, un kā es savu enerģiju nobīdu kaut kādā skaistā mākslā. Varbūt tu vēlies klases saldojums 3 arī nofilmēt. visi cer, ka šī piespiedu dīkstāve noteikti cilvēkiem atvērs kaut kādas čakras un enerģizēs resursus, un mēs visi kino pasauli, ne tikai kino pasauli nonāks pie savām izcilajām radošajām idejām tieši šajā brīdī, bet dažreiz pēc fakta jau mēs vienkārši kļūstam restenu, spēlēsim vairāk Xbox. Un pēc tam atgriezies tieši tajā pašā punktā, kurā mēs apstājāmies. Ne bēdīgais, bet reālistiskais fakts, bet varbūt kaut kas arī iznāk no tā visārā. Nu vēl pēdējais jautājums, varbūt, ko tu iesaki cilvēkiem šobrīd tie, kas sēž mājās, ko var labu atrast internetā, straumēšanas iespējas, varbūt ne torrentos no jaunākajām filmām, bet ko tiešām būtu vērts, kam būtu vērts veltīt savu laiku un ko noskatīties šajā laikā? Porņikiem nahu. Jā, bet tiem porņikiem. Var ieslēgt to porn, kā būtu tavu itāļu BPN. Ja tur tas vēl darbojās, bet man jau liekas, ka arī tajā bezmaksas versijā pietiek un daudz ko skatīties. Un tur atkarībā no katra izturības un staminas nav parastā, ka baigi ilgi. Bet ja mēs skatāmies uz tādu klasiskāku kino, tad jā, mēs visi zinām par torrentiem. Un manuprāt, tieši šajā laikā izrādās, ka patiesībā tik daudz tas piedāvājums tik liels, ka torrents visi nav tā kā baigi vajadzīgi. Ja vien tu nemeklē kaut ko ļoti specifiski tajā pašā, Netflixā, kas Latvijā ir visiem pieejams par pietiekošu piecīgu cenu, baigi daudz ko skatīties, un īstībā tas brīdis, kad Netflix ir visticamākais, un ne tikai Netflix, meķis aizvien vairāk un vairāk filmus, un tuvākos pāris mēnešus. Tā kā tas ir ļoti interesanti, kad visu laiku jau gan Netflix, gan Amazon Prime Video, gan tas pats Shortcut Helio, viņi visi mums mēģina pierādīt un kaut kādā ziņā par to, ka viņi tagad jaunās straumēšanas platformas, kurās arī notiek filmu pirmizrādes. Bet iepriekš, par cik iznāca tik daudz filmu kinoteatros, mēs to internetam manajām, un tāds baigot rokas, un tas īsti neradīja. Nu, izņemot, tur, piemēram, kaut kādu Irishmanu vai līdzīgas filmas, kas iznāca Netflixā reizi gadā, kurš tomēr cilvēki pamana, ka tur pirmizrāde notiek tieši Netflixā. Bet tagad kinoteatri ir ciet, un tur neiznāca nekas,
mēs īstenībā redzam, ka tas pats Netflix un arī cits strāmašanas platformas, jā, viņām ir patiesībā savu filmu pirmizrāds reizi nedēļā, trešdienās vai piekdienās, viņam kaut kas nāk jauns ārā un ja tāpat īstenībā var tā baigi forši pierast, ka tur vienmēr būs kaut kas jauns un nevis kaut kas, kas jau kādreiz ir redzēts kinoteātros, bet tiešām filmas. Savu pirmizrādu piedzīvo strāmašanas servisā. Tā kā, bet no otras puses man šonadēļ tieši viens Džeks pajautāja to pašu jautājumu, jo viņš esot noskatījies visu, kas ir Netflix, un viņam vajag kaut ko jaunu. Visu Netflix. Nu, kas ir forši, jā, ka kāds arī ir no mums, kas ir mums ir cilvēks, kurš ir izgājis Netflix. Es tev vēlējos pajādāt tieši... Satraucoši brīnišķīgi. Es tev vēlējos pajādāt tieši par latviešu kino. Gaņo, ka tu labāk zini par šo tēmu. Teiksim, ja kāds nu, pēc vai pirms šīs pandēmijas būtu vēlējies ielausties Latvijas kino, cik tev viegli būt jaunam latviešu māksliniekam šajā jomā, teiksim, salīdzinot ASV vai tevi tā, ka tāpat kā Hollywoodā, ja tu nav žīts, tu nav gaidīts, vai Latvijā bija šī vieglāk tikt iekšā jaunam aktieriem? Gribētu kaut ko baigi iepriecinoši pateikt, bet es nedomāju, ka kaut kas būtu baigi mainījies, bet gan pirms gan pēc pandēmijas latviešu kino savās kā Hollywood kino, pietrūkst jaunu ideju un jaunu scenāriju. Tādiem žāli ir ļoti visiem zināma kaut kādā ziņā problēma, kad ir aktieri, ir režisori un tā, bet tās stāsti, kas būtu interesanti ar citiem cilvēkiem, viņi baigi maz ir. Ja tev ir šāds... Nu, tu aizbilst labu vārdu par maniem eņģeļiem un dēmoniem, es tev nosūtīšu, kad būs paveicis. Ja tev patīk, tev ir kādās saka. Izklausos brīnišķīgi, tas ir tā kā split latviešu versijā. Labi, paldies, Sergei, lai mums visiem Netflix bagāti šīs dienas, un tad jau sazini kaut kad vēl. Paldies, čau. Bez kungi, turēt un skatāt čau. Čau. Tā, nu, tā tad turpinām skatīties Netflix, un filmu industrijā... Papisiens tiem, kas izdeva savus filmus pirms vīrusa. Tad, ja tas, visi, man liekas, tiešām sklūbākā sajūta varētu būt. Mm-hmm. Tā kā tev pirms rāda trīs dienas pirms ārkārtas stāvokļa. Un tā kā pēc tam, nebija kaut kādām latviešu filmu? Neviens latviešu filmu uzbaigi lielās neiznāca tagad šitiem brīdiem. Klases saudojums. Viņi jau kā, kādi rīti brīdi bija izgājuši, bet, nu, visticamāk, šobrīd viņi bija gaidījuši to brīdi, ka viņi varēs baigi rādīt. Iznāca bija, mēs bijām tieši ar... uz podcastu vajadzēja nākt. Pirmizrāde bija tieši pirms sākuma bija dokumentālā filma Klejotāji, latviešu tā dokumentālā filma. Un tiem čo... gan jau labi aizgāja. Un tā filma diezgan labi, viņi tiešām, bet viņi teikt, var noskaties internetā, tā kā to es vismār iesaku. Tur gan jāmaksā Netflix, nu, man liekas, Vimeo tur var samaksāt. Tas ir latviešu režisors, kurš uzņēmis filmu par trīs jauniešiem, kas dzīvo dažādos. Viena meitene, kas dzīvo Amerikā, un aprecējās ar invalīdu Redneku. Labs ķēris. Un viens čalis, kurš braukā apkārt un strādā remote, tad tāds latviešu grāmatu kolekcionārs jaunietis Valters Dakša un par viņu piedzīvojumiem un dzīvi. Dakša, kāpēc ne Valters, bija kajot. Bet es dzirdēju arī, ka latviešu meitenēm ļoti izteikti ir trīs tipu vīriešu, ko viņi vēlas aprecēt. Pirmais ir kaislīgs spānis. Otrais ir bagāts krievs, un trešais ir amerikāņu redneks, invalīds. Tieši. Tā, ka beidzot kādai paveicies. Vai darbīgs indiets, kas bieži minās velospēdi. Tas ir vēl viens tieši. Tos izķer. Tā kā, jā, tā kā masks viņas izķer. Es vienkārši zielas stāv un tā jau vici. Nē, jē, jē. Jā, viņiem taču. Jā, viss ir. Tā. Kā jums šķiet, kā notiek? Vai kopējā sabiedrība narkotiku un alkohola lietošanas patēriņš šos krīzes apstākļos ir audzis? Vai cilvēki... Teikt, līdzīgs, nemainīgs baigi. Es domāju, alkohola ir palielinājies, narkotiku samazinājies. Nu, jā, tu gan jau neiet, kad MDMA nelīmējies viens pats mājas. Viens pats mājas koku arī baigi nešņauts. Bet alkohols ir tagad sociāla lieta visbiežāk. Un tāpēc tu piedzeries un raksti čatos visādos. Vienīgais, ja tu esi savienojies, ja viss tikai savienojies, o, mēs šovakar piepasamies, visi mūsu Xbox čats, tad jā. Kopumā es teiksim, es mazāk lietoju vienkārši, es dzīvoju ģimeni, man tās gos nav kā piepasīšos. Es mammu, ejam dejot. Divos naktī. Jā, bet bija kaut kur statistika alkohola, tieši pirkšanai palielinājusies. Jā, no alkohola bija pirkts vairāk, jā. Nu tieši veikalos, tāpēc, ka es domāju, ka tas vienkārši aiziet tas, ko tu nenopērts bārā. Bāros, nu jā, varētu būt. Plus tu iekrājums uztais, paņem kaut kāds pudeles un noliec mājās, un lai tu nav uz veikala jāiet. Bet, piemēram, kā nu, otrā pasaules karā nacisti visu laiku kapāja metamfetamīnu un visādas narkotikas. Jū, viņiem tie bija labi laiki. Nu, tāpēc, ka, zin kā, krīzes laikos to kaut kā stresu vieglāk noņemt. Varbūt viņi ķēl arī kapā kaut kādas... Ja kāds ir saskatījies Breaking Bad un grib taisīt metamfetamīnu, mēs noteikti palīdzēsim ar reklāmu.
Noteikti, noteikti. Vērsieties pie mums, nu, iedodiet notestēt, mums, mēs uztaisīsim pirmais live 48 stundas no vietas. Ja mēs kādā sēdē, ka tu biji šņaukt, o čomiem nākuji sāci šņaukt piekdienā, jā. Visi nākuji salica tankos, vienkārši pīsas poli, nākuji 5 dienas, tā vēl nākuji gdoņskai caur pīsas, vienkārši tu visu nākuji poli, ja šauj nākuji ilgabalu, ja mēs kāds trips nākuji. Jo tā jūties gan jau kā varons, tev vēl tiešām jāšauj tanku. Wow, jā. Vēl varētu arī būt labi sajūta, ja tu esi Hitlers un tu paņem savu nekārtējo devtu normālu tripu un tu ienāk, tu ģenerāļi saka, nu, mums tā kā tūlīt Berlīnē viss iebruks, mēs palielam, mēs papasuši Berlīnī un tāds. Bet laba ideja pēc tam, no šitā video viss taisīs parodiju video par to, ka Hitleram paziņo lietas. Tas gan, jā. Tā ir vēl viens labs šorka, tā, ko es skatos. Generation Kill, par, tā, nu, filmu, vai ne, tikai šovs, bet par ASV armiju, bet nevis tā dokumentāli, bet tā ļoti inčīga, tā smieklīga un inčīga. Par fuliekiem, ka viņi tā kā, nu, okupēja Irāku, nu, tā kā bataljons, un kā viņi tā kā, nu, tā, bet tā ļoti, nu, realiski, ka tev ir daži kaut kas tā kā pohlidaļa augstskolas pievienojās, un tad nav tāds bagās, o, tu mans čalis, ka nogalnāts, vai es izglāvuši to cilvēku, tā kā ļoti realiski, viņi tā, nu, vienkārši cilvēkā cilvēka. Tas ir inšīgi šovs, ko es skatos, vienkārši pats aizmirst, ka bija iesāds skatīties. Tas tieši šovs, ja pasaules tā kā cilvēku, skatu un saku, un tagad kara veterāns! Kā sāc vēl, ne šovs, bet... Raidījums, vai dokumentāls? Seriāls. Seriāls. Ah, vēl viens liels bonus šim laikam ir tas, ka tu vari daudz kapāt šņabi. Jā. Un, ja tu smirti pēc šņabi, visi domā, ā, tu vienkārši dezinficēsi rokas. Tu esi čakls roku dezinficētais. Un tu vienkārši vari... Nu, plus tu jau tāpēc darbā tev nav kolēģi jāsatiek. Tā kā tu jau vari... Šitais te Lukašenko, ko nu, vispār Baltkrievē citi likumi šobrīd. Lukašenko pirmkārt pateica, ka visiem vajag hokeju nodarboties, jo uz ledus vīrusu nav. Mm-hmm. Tad viņš ir atļaujis arī visiem iedzert pa 100 gramiem. Jo, nu, pa vakarā. Izdedzinās jau. Jo izdedzinās un viss būs baigi labi. Un ģenerāļi varot 120 vakarā. Ah, viņš to pus pa jokam teica, tā kā, ne tā nopietni. Viņš lasīja tā kā tādu anekdotu. Viņš teica, ka, nu, ka viņš līdz 9. maijam sapratīšot, ja kāds ir vakarā, iepriekš vakarā izdēris 100 grams. Bet vēl es nesapratu. Gan viņš to teica, gan šitais te mūsu gudrais ārsts viens, ka 60 grādos tas vīruss nomirst, jā. Visiem tagad jāpis uz pirti. Bet pagaid, tas vīruss jau ir ķermenī vai kā? Nu, tad to ķermenim jābūt 60 grādiem. Jā, tas bišķi trakāk. Tev plaušām jābūt 60 grādiem iekšā. Jā, tas ir. Jā. Nu, smēķējot, tāpēc jau kaut kur jau bija baumas, ka, ja tu smēķē, tad tu nogalini to vīrusu. Loģiski tas būtu, jā. Bet arī gan jau diezgan karsts cigaretes jāpīpē. Tad. Bet jā, nu... Kā šeit oglīt. Bet tas gan, tas man likās visdebilākais tajā tā ārsta komentārā, ka jopa 60 grādos vīrus nomirst, bet jau jāsēž. Un kā tad būs iekšā plaušas? Kas tu teici, kāds latviešu ārsts? Latviešu ārsts, jā, bija... Mugurkalt ķirurgs kaut kāds, kurš ir dusmīgs par to, ka ir tik ilga tā krīzes situācija, ka viņi pagarinās, jo, nu, tāpēc, ka viņam ir pieder kaut kāda ķirurģijas slimnīca, kur tagad nevar strādāt, jo vienkārši nekas cits kā tikai... Bet pisa viņa, lai šī... Tāpēc viņš uzrakstīja... Delfu rakstu lielo, kurā... Nevis Delfu rakstu, vienkārši rakstīja rakstu, kas publicēja Delfos. Un... Kāpēc jūs publicējāt tā Delfu? Nu, tās ir versijas, nu, tādas lietas publicēt. Tas ir viedokļi rakstu, jo nevar... Jo nevar kā... Bet tas ir zinātnes, ka neprieks viedoklis. Nu, tas arī pēc tam tur tika uztaisīts rakstā, ka Delfu rakstu nepie... Nu, tur paskaidrot to. Jo tu biji tieši, ka kaut kas... Tas zinātnieks bija, man liekas, kaut kādā podcastā, viņam tevi jautā, vai nav tā, ka saunā viss sadegnēs, nē, tev vajag dabūt tā, ka to visu tēmu, lai to plaušās būtu, un tev vienkārši nu, sadegt plaušas, tā kā, nu, nē, tev nevajag tā, ka tu ieies saunā, tev viss izdeg. Nē, tikai... Nē, es pieņemu, ka sauna palīdz vispār norūdīties un tamlīdzīgas lietas, bet, nu, pret šo vīrusu pagaidām... Nē, par sliktu gaņu, ka viņi nenāk sauna. Jā, bet viņi neizēs teikt. Bet tu nevar, teikt. Jūs nezinu, jūs, bļaļ, jūs papēdziļāk. Šis bija tā čalīša arguments, jā, tā. Jā. Nē, bet ja varbūt, ja var dzēt kaut kādu to šņābi, kas ir 80 grādīgais rums, piemēram. Super, jā. Vai tas... arī medicīnisko spirtu var dzert arī, kur gan drīz ap sotaku. Jā, te tas pats, ka saunē pa ļaunu nenāks. Jā. Jā. Nu, labi. Ko mēs vēl gribam pasveicināt beigās, ko mēs gribam pastāstīt? Nu, vienu sveicināt, pirmkārt, nahuja negribu. Kad mēs publicēsim šito? Pēc dažām dienām? Trešdienā, man liekas. Kas šodien pa dienu? Šodien svētdiena. Šodien svētdiena. Jā, jā. Baznīcas diena. Ai, pūpuls svētdiena. Pūpuls svētdiena. Pūpuls svētdiena. Jā, tā kā... O, mēs to publicēsim manā vārda dienā. Cik jauki. Ai, jā. Edgar. Apsveic, Edgar vārda dienā. Tā kā šokar visi man par godu apēdiet tur torti, iedzeriet kaut kādu negrušu. Ā, zini, kas tagad ir otrdiena, kas nozīmē, kas būs vakar.
sanāk. Ķipa vakar būs 18 grādi. Jebalu. Sola ritīgi silta laika, un tagad parādīsies saulēns silts laiks, tā kā es ceru, ka jūs visi... Visējam ārā. Jā, vakardien izbaudījāt ārā visi. Ietumējam uz Tallinas kvartālu, kā īstā vasaras dienā visi esam tur. Un ja sportojam, tad tikai komanda pret komandu. Jā. Un tā, ka viena bez maikām, viena maikām tur. Jā. Un visi kopā ejam protestēt, protesta gājienā pret šito koronu. Jā, tas ir labs, ka tas valsts ir tiešām kā 25 tūkstoši iet protestu gājienā pret koronu. Tā. Labs, Džek, bet ja mēlnāk šnāk. Tā nebija Kārliņa, jo ka nekur... Bija kaut kā, viņi gāja. Tā bija mēma protestējās. Nē, bija kaut kāds debilis. Nu, gājienā gaļa. Kārlis mums ir, zinam, lietas. Liepiņš mums ir tas kritiskāk, visdomājošākais. No... Jums ir Jāni Belēvičs, vai mēdīju apskat pa vakaru. Nu, saki, es izlasu ziņas, man patīk, kā viņas izklausās, es nelasavu tas. Bļēt, šitais, tik bomzis, žiga, vai kā viņu sauc? Es nezinu, kā man dieviņš uzmeta šodien YouTube'ā viņa klipu. Man jau viņš tā, nu, nav tā, ka kaut cik patiks viņš šodien ielic video. Kāds mēdīju apskats ar e-burtu, protams. Un tā viņš tur skatās. Nu, kurā mēdījā tam mums ir šobrīd pozitīvas ziņas kaut kādas, nevis par to koronu, tikai atsvarot vienu mēdīju, otru, trešo un visās. Visu par to Covid tikai. Kaut ko cik pozitīvāk varētu rakstīt. Bļeģ, tu dauni. Kas notiks, ja visi rakstīs tikai pozitīvas ziņas un neziņos par Covid? Nu, tad tas nepie kā labi nenovedīs, ticamāk. Ne, bet viņš jau beigās pateica, ka Delfi ir vislabākie. Tāpēc es viņam nedaudz piedodu. Nē, es nespēju, kāpēc viņš viņam bija tāda smieklīgā video, kāpēc viņš mēģina būt tās intelektuāls, tā kā, kas analizē ziņas, vienkārši taisa uz smieklīgos video un viss. Tu neesi gudrs, tu esi smieklīgs. Jo baigi instanti, kāds ir tas jaunais saturs, ko varētu jaunu tur citu likt, ja nekas nenotiek pasaulē? Jā, vienam ir opār filmām. Jā, tām filmām, kas jau pirms tam bija. Receptes, kuras jau arī bija. Varam pafilmēt, kā zied puķis ārā un kā kuram šodien izgājas vēders, vai kaut ko tamlīdzīgi. Tā ka jā, nu jā, nav notikuma, nav ziņu īsti. Var tikai zināt par to, kas notiek šī. Nu, var rakstīt par DJ Kārli Ķilkuta ballītē. Jā. Quarantines disco katru piekdienu. Jā, tas notiek. Twitchā. Tas notiek. Un izrādās, tas tomēr kaut kādā veidā ir izkonkurējis Toma Grēviņa ballītes Instagramā, kas nebija gaidīt, bet tomēr notika. Jā, Toma bija. Viņš taisa tagad, ja? Jā. Jā, bet viņš taisa Instagramā, man liekas, Instagramā īsti nav vērts skatīties to. Nevar tā uzlikt fonā, telefonā. Mums vajag iemest linku uz Maikus Rīvi ballīti. O jā, tā bija vislabākā. Tā bija zaļa, bija īstenībā, viņam bija tāda tehnika saslēga, tad izskatījās, ka es biju viņam te par tehniku atbildīgs. Tā bija kārtīgi ballīti. Tā skaņa, tā bija kāds fonā skan. Man jau šo sāp ausis klausoties to mūziku. Tas nav tā, o, es gribētu paklausīties mūziku. Tas tā kā tu telefonā būtu ierakstījis skaņu koncertā, kas notiek blakus vispār pļavā. Jā, trausmīgi. Un tiem, es nezinu, tu biji vienkārši, ka viņam skanēja tā, ka nevis pa tumām, tā, kā mums teikt, savienos ar Bluetooth, vienkārši to skan no tumas, vai ne, un tad kompī iekšā, un tad cilvēkiem vienkārši, nu, bet tik šausmīgi. Es vienkārši nesaprotu, kā viņš varēja nonākt pie idejas, ka viņš laistu pa tumbām. Un tad, un viņam bija datori, viņš piegāja pie datora, tad varēja dzirdēt, ka viņš ritīgs, nu, skaļš ir. Un tad viņš paiet, tas nozīmē, ka viņam viss tas audio gāja vienkārši no MacBooka kaut kāda. Ķilkunam nav bail no konkurences, no šī tā fliek, no Markas. No šī tā vajag baidīties, jā. Nu, es domāju, protams, ka tagad jau parādīsies ļoti daudz DJ-kas. Ir jau, nu, ne tikai parādīsies, daudz, ir jau liek, tagad, jā. Ja nenvēl daudz spēlē. Kas Kārls trāpīja īsti kā pirmais, laikam. Jā, kā pirmais tāds. Salīdzinoši kvalitatīvāku par Marku Rīvu. Jā. Es vēlējos nopagot savu māsu. Aiziet. Tā kā dejotāju, nu, deju horeogrāfu. Un tagad viņa piepelnās kaut kā izbraucienos? Viņa taisa laivas, ka viņa māca cilvēkam dejot. Tāpēc es iemetu viņš linka apakšā. Okay. Un es mošu kādā video, jūs jau nāk dansot man kopā. Apakaļ tur tiešām kā dejot, māca dejot vai kaut kā sporta? Jā, nu visās dejošanas klases. Tā kā. A, tas vēl vēc palīdz TikTokiem? Tu vēl kādu TikTokus filmēt, jā. Var, viņa var kaut kādu TikTok challenge nodejot un iemācīt citiem taisīt. Viņam vajag taisīt TikTok klases. Viss 6 sekundes gai. TikTok jau nav tikai seši. Cik var būt garš TikToks? Minūte. Ah, minūte. Ah, man patīk TikTok, ka visi tikai kāds vecās slavenības, kaut, nu, cik no vecās, tikai kaut zeltiņa, ka, oh, es būšu TikTokā, un visi vienkārši, bļā, ko tu vecājies būmē, pisies, ko tu mēģini?
Bet tas liekas dīvaini, ka Renārs Zeldiņš mēģina TikTok. Jā. Tas liekas tik nedabīgi. Vai tā paša bija Markus Rīvas TikToks, viņš pasiesās. Nu, ko tu pieaudz cilvēks, viņš tā kā tīņa meitene, kur tas dejo līdzi. Nē, man liekas, tas ir ļoti atkarīgs no satura. Ja tu tiešām tā kā dejo līdzi vienkārši tāpat kā vispārējie, tas ir stulbi, bet jūs uztaisi savu veidu saturu, kas piestāv tavam. Jā, bet viņi jau netaisa. Tagad tu taisi vismaz kaut savus video, ko tu liki, teiksim, vizē. Viņi taisa vienkārši, ka visu uzliek, viņi uzliek kaut lielo galvu un taisa dejas kustības. Un kam tas ir interesanti? Kāpēc kaut kāds Zeldiņš un Markus tur nākot, tā kā dzieda lūpām līdz kaut kādas iesmēm. Vienkārši. Tas ir nu debils kontents. Jā, tam es laikam kaut kādā ziņā piekrītu. Jā. Un, jūs nezinu, jūs papēdziļāk. Papēd nāko dziļāk, prie. Jā, nu, ar to arī mēs laikam noslēdzam šīs dienas epizodi. Labi, attā. Bīzē vēl.